Klātdarba dienas izskaņa un jūs ekrānos RTV Latvijai ziņas. Ar tām studijā Oskars Brasliņš un vispirms ielūkosimies dažos ziņu tematos. Valsts kontrola aicina ziņot par nelietderīgiem objektiem. Tas ir prioritātes, bet no otras puses, es domāju, ka kaut kā tā teikt, skaistuma projekta arī pilsētai ir vajadzīgi. Latvijas vēstniecība Īrijā apbalvo latviešu kopienas aktīvistus. Tieši jāpasaka paldies skolotājiem, jo viņu darbs, tas ir darbs nākotnei, un saglabāt latviešu valodu Īrijā, mēs kā vēstniecību uzskatām ārkārtīgi svarīgi. Madonā atklāta Latvijā pirmā elektroniskā biatlona šautuve. Perspektīvas lielas. Mēs redzam, ka pirmais jau ir 2021. Gadā Eiropas čempionāts biatlonā junioriem. Tas ir ārkārtīgi liels, manuprāt, iespēja parādīt sevi, kas dos nu tādu impulsu, ka varētu notikt vēl vairāk dažādu starptautisku līmeņu sacensību. Valsts policija saldū par zādzībām no neaizslēgtiem mājokļiem aizturējusi 59 gadus vecu sievieti, kura tikai pagājušajā gadā atbrīvota no ieslūdzījuma vietas. Valsts policijā par notikušo sākts krimināla process. Likumsargi noskaidrojuši, ka sieviete gāja dzīvokļos un privātmājās, kuru durvis bija vaļā. Tāpēc valsts policija aicina iedzīvotājus rūpēties par savu un sava īpašuma drošību, slēdzot ciet durvis. Tāpat ieteikums neatstāt svarīgas mantas un dokumentus koridorā. Ja dzīvo tieši privātmājā, palīdzēt var arī labi izgaismots pagalms, kustības sensori un suns. Un tagad pievērsīsimies citiem tematiem Latvijas novados un vispirms dosimies uz Tukuma pusi. Uzcelta sporta hale, rekonstruēta iela vai labiekārtots skvērs. Lielākoties finansējums būvniecībai nāk no Eiropas Savienības fondiem, bet līdzfinansējums ir aizņēmums valsts kasē. Vai finansējums atbilst racionālai līdzekļu izlietošanai? 10 pašvaldībās šogad vētīs valsts kontrole. Savukārt iedzīvotāji tiek aicināti ziņot par uzbūvēto un plānoto objektu nepieciešamību pašvaldībās. Un vairāk par šo tematu stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Tukuma novadā pagājušajā gadā infrastruktūras objektu būvniecībai un rekonstrukcijai iztērēti nedaudz vairāk nekā 9 miljoni eiro, kas ir 23% no kopējiem pašvaldības izdevumiem. Pārliecības par to, ka izdarīts viss, lai iegūtu vislabāko rezultātu par samērīgu cenu, iedzīvotājiem bieži vien gan īsti nesot, jo iepirkuma konkursu uzvarētāju vidū jau gadiem figurē viens un tās pašas firmas. No sākotnēji plānotās nereti pat vairāk kārtīgi atšķiras arī izmaksas. Kad beidzās pirmais Eiropas struktūra fondu plānošanas periods, kad arī tirgū tika iesviestas, es tā teiktu, pēdiņās diezgan lielas naudas summas, bet mēs zinām, tātad, kad būvnieku mums ir tik Latvijā un arī projektētāju ir tik, cik ir. Un ja ir tātad šis mazs piedāvājums no būvniekiem projektētājiem, respektīvi cenas pieaug būvniecības. 13. Gadā tas apmēram līdz 30 līdz 50% pieauga. Tagad notiek tieši tāda pati situācija. Sabiedriskajās apspriešanās nereti izskan arī iebildumi pret dažādu parku skvēru vai piemiņas vietu izveidu un labiekārtošanu, kamēr vien novadā visi ceļi un ielas nav ideālā kārtībā. Iedzīvotāju viedoklis gan bieži vien atšķiras atkarībā no pašu ienākumiem un dzīves uztvers. Tas ir prioritātes, bet no otras puses, es domāju, ka kaut kā tā teikt, skaistuma projekta arī pilsētai ir vajadzīgi. Tāpat kā nesen, kad Tukumā parks tika uzbūvēts. Ja? Sākumā arī tur, kas tad uz viņu ies, kas tad tur būs. Valsts kontrolē aicina iedzīvotājs par viņuprāt neiedzīgākajiem un izmaksu dēļ apšaubāmākajiem objektiem, aizpildot vienkārši anonīmu aptaujas anketu ziņot revidentiem. Šis jautājums ir aktualizējies, jo mēs šobrīd burtiski esam uzsākuši revīziju, kurā vērtējam pašvaldību īstenotos infrastruktūras objektus, tādu šo objektu izveidošanas projekts. Otrs labums, kas mums ir no šīs informācijas, ir tas, ka balstoties uz to, mēs iespējams varam saprast arī tādas vai citādas jau būtiskas sistēmiskas problēmas, kuras mums varbūt ir jāga apskatīties atsevišķi. Uzrunātie tukumnieki teica, ka vairāk par infrastruktūras objektu būvniecību valsts kontrolē vēlētos ziņot par pašvaldības kapitāla sabiedrību darbu. Attiecībā uz dzīvokļu apsaimniekošanu, cik es saprotu, ka mums ļoti daudz plēš naudu, kā saka par to, un tas, ko dara, tas neatbilst tai cenai, ko no mums prasa.
Valsts kontrolas revizijas šogad plānotas apmēram 10 līdz 12 pašvaldībās. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Latvijas vēstniecība Īrijā, uzsākot šo gadu un turpinot atzīmēt Latvijas simtgadi, godināja 25 latviešu kopienas aktīvistus par viņu ieguldījumu Latvijas vārda popularizēšanā Īrijā un arī pasaulē. Šajā pasākumā klāt pabija arī mūsu Īrijas kolēģe Inguna Mieze. Aktīvie zaļās salas latvieši pulcējās uz svinīgu pasākumu vēstniecības telpās, kur tika pasniegti Latvijas vēstnieki Īrijā Jāņa Sīļa atzinības raksti. Zīmīgi, ka šoreiz lielākā apbalvoto daļa, 22 cilvēki, tika godināti par viņu nesautīgo ieguldījumu darbā ar latviešu bērniem un jauniešiem. Ir tieši jāpasaka paldies skolotājiem, jo viņu darbs, tas ir darbs nākotnei, un saglabāt latviešu valodu Īrijā, mēs kā vēstniecība uzskatām, ir ārkārtīgi svarīgi, jo tieši jaunieši būs tie, kas veidos, es ļoti ceru, ārkārtīgi spēcīgu un ietekmīgu kopienu. Lai Mūzoli, kur jau vairākus gadus organizē nometnes un dažādas pasākumas tieši jauniešiem, atzīst, ka motivācija šim darbam visbiežāk sniedz pašu bērni. Man pašai ir meita, pusauģa vecumā, un redzot, kas notiek, es nepārspīlēšu sakot, ka 99% no jauniešiem, kas dzīvo Īrijā, ir vairāk īri nekā latvieši. Valoda zūd. Māksliniece Līga Vaļģa savā pilsētā ar latviešu bērniem darbojas nedaudz citādāk nekā skolā. Mēs sevi devējam par pulciņu. Pulciņš, latviešu bērnu pulciņš Cielaviņu Tulavā. Mācamies varbūt rakstīt, kā nu kuro reizi rakstīt burtus, lasam grāmatas. Un pēc tam dienas otrā daļā mums ir vairāk tāds caur radošām nodarbēm. Pēc pasākuma svinīgās daļas latviešu kopienas aktīvisti izbaudīja kopā būšanu un iespēju apmainīties ar domām un viedokļiem. Inguna Mieze un Niklās Miezes, 5. novads. Palielinoties dabas resursu nodokļa likmē, daudzās Latvijas pašvaldībās tiek palielināti atkrituma apsaimniekošanas tarifi. Savukārt veids, kā samazināt poligonos noglabājamo atkritumu apjomu, ir atkritumu šķirošana. Lai to veicinātu, Jēkabpils atkrituma apsaimniekotājs viesojas pilsētas skolās ar izglītojošām nodarbībām. Un vairāk stāsta Vidusdaugavas televīzija. Sijā Jēkabpils pakalpojumi, kas nodrošina atkritumu apsaimniekošanu Jēkabpils pilsētā, viesojās Jēkabpils pamatskolā stāstot bērniem par to, kādēļ ir svarīgi šķirot atkritumus un kā sadzīves atkritumi kaitē apkārtējai videi. Vispirms tika demonstrēti vairāki video, kuros varēja uzzināt par atkritumu izraisīto dabas piesārņojumu. Pēc tam skolēni varēja pārbaudīt savas zināšanas par to, kā pareizi jāšķiro atkritumi, aizpildot sagatavoto krustvārdu mīklu. Pirmkārt, es domāju, ka jāizglīto mums ir tieši bērni, jo pieaugušajiem iedzīvotājiem mazliet grūtāk jau ir ieskaidrot, ka atkritumi ir jāšķiro, jo viņi ir pieraduši nešķirot un tās tradīcijas un ieradumus ir grūti laust. Bet dažreiz, kā jau te mēs arī videoklipā skatījāmies, bērnus izglītot ir labi, jo viņi pēc tam izglīto savus vecākus un vecāki mācās no saviem bērniem. Daudzas Jēkabpils pamatskolas audzēkņu ģimenes atkritumus jau tagad šķiro, un bērni apzinās, kādēļ tas ir svarīgi. Mana ģimene šķiro atkritumus, mēs ļoti daudz izmantojam plasmasu pudeles un arī stikla, un mēs vienkārši šķirojam. Lai nepiesārņotu dabu vidi, lai cilvēkiem nesaindētos, jo tas ir diezko arī bīstami cilvēkiem, dzīvniekiem, un lai arī nebūtu visādu kalnu pilsētās ar atkritumiem un gaštpāju garām un, nezinu, plasmasas pudeltā mētājas pie kājām. Tas ir ļoti svarīgi, lai nepiesārņotu dabu, ko met ārā un tad šķirojam, ko mest un ko var sadedzināt un tā. Atkritumu šķirošana ir arī veids, kā samazināt poligonos noglabājamo atkritumu daudzumu. Tādējādi iedzīvotāji var samazināt savus rēķinus par atkritumu izvešanu, jo daudzus šķirotos atkritumus Sijā Jēkabpils pakalpojumi apsaimnieko bez maksas. Piemēram, bez maksas otrreizējai pārstrādē var nodot stiklu, plastmasu, papīru, drēbes un elektropreces. Samazināt par maksu nododamo atkritumu apjomu ir sevišķi svarīgi tādēļ, ka no šī gada 1. Janvāra Jēkabpils pilsētā ir paaugstināts tarifs par atkritumu apsaimniekošanu. Tagad tas ir par 1 eiro un 11 centiem dārgāks nekā pērn. Par kubikmetru tie ir 19 eiro 83 centi ieskaitot PVN. Tarifs paaugstināts, jo no šī gada palielināts dabas resursu nodoklis. Nu, ja pagājušajā gadā Jēkabpils pakalpojumi varēja vēl kaut kā par saviem līdzekļiem izlīdzināt šo te dabas resursu nodokļu likmes palielinājumu, tad šogad mēs vairs nevaram rast tādu iespēju.
tā kā vislielāko apjomu sadzīves atkritumu tvertnēs veido tieši tie atkritumi, kurus iespējams sašķirot un bez maksas nodot atkārtotai pārstrādei, SIA Jēkabpils pakalpojumi izglīto bērnus par atkritumu šķirošanu. Pieteikties uzņēmumu piedāvātajām nodarbībām par atkritumu šķirošanu aicināti arī citi Jēkabpils pilsētas skolu klašu kolektīvi. Turpinājumā stāstīsim arī par šādiem tematiem. Liepājā sākus darboties dabas studija. Ķīmijas mums ir pietiekami daudz apkārt. Gan tā pašā gaisā ir pilsētas vidi kā nekā, un tad vismaz kaut ko samazināt no tās ķīmijas. Aizvadīta lielā ūdens iesvētīšana višķos. Sajūtas ir ļoti interesantas, ar adatiņām dur visu ķermeni, bet ir silti, ļoti silti. Ziniet, kad es pēdējo reizi te peldējos, es pēc tam gadu neslimoju. Un vispirms mēs dosimies uz Liepājas pusi. Tuvinoties dabai, izpētīt augus un apgūt to daudzveidīgo pielietojumu ikdienā. Ar šādu mērķi Liepājā durvis vērusi dabas studija. Tajā ikvienam ir iespēja apgūt teorētiskās zināšanas un praktiskās iemaņas. Zaļā dzīvesveida skolā, kuras idejas autori ir Vaira Kārkliņa, Liepājas universitātes dabas un inženierzinātņu docente, floriste, dabas pētniece un vairāku grāmatu autore. Un turpina Aizputs televīzija. Dabas studijas izveida Liepājā ir senlolots sapnis, atzīst Vaira Kārkliņa, bet jo īpaši prieks par zaļā dzīvesveida skolu, kurā izglīto cilvēkus par augu valsti. Tās ir gadu tūkstošos pārbaudītas, bet sen aizmirstas vērtības, teic dabas studijas saimniece, izrādīdam plašu un daudzveidīgu augu valsts produktu klāstu, kas izvietots nelielā veikaliņā. Tie ir gan viņas paši radītie hidrolāti, sauvaļas augu, konservi, dažne dažādas stējas, kā arī citviet Latvijā un ārvalstīs ražotie dabas produkti. Gan tā plasmas, gan viss ķīmiskie, teiksim, garšas pastiprinātāji vai kā, tie visi ir sabojājuši mūsu dzīvi. Un kad drusiņi aiziet greiz, tad ir laiks atgriezties pie tām vērtībām, kas tūkstošu gados ir pārbaudīts. Vienreiz nedēļā dabas studijā notiek teorētiskās un praktiskās nodarbības, kas ir licencēta pieaugušo izglītības programma. Tās ietvaros plānotas 5 dažādas tēmas, katrai no tām veltot 8 nodarbības. Interesentiem būs iespēja izzināt augus, to pielietojumu ēdienu gatavošanā, mājas uzkopšanā, arī zaļajā aptiekā un kosmētikā. Veselība ir sabojāta ar to, kas ir iepriekš lietots, tad meklē alternatīvu, un tā alternatīva izrādās mums tepat kaimiņos. Tas ķīmijas mums ir pietiekami daudz apkārt. Gan tai pašā gaisā ir pilsētas vidi kā nekā, un tad vismaz kaut ko samazināt no tās ķīmijas. Par to, ka pievēršanās zaļajam dzīvesveidam cilvēkus interesē un aizrauj dažādos vecumos, Vaira Kārkliņa pārliecinājusies jau iepriekš, vadot nodarbības dažādos Kurzemes novados. Visvairāk to man laikam ir pēc 40 gadiem, kad tā īsti novērtē to dabu, lai gan es neteikšu arī jauni cilvēki ļoti. Nu, to var just, kad gan tā mūsu kopējā izklītība, kas vēst uz to zaļo dzīvesveidu, ka tā strādā un jauniem cilvēkiem arī ir interesi. Dabas studijas vadītāji Vaira Kārkliņa ir autori grāmatām par sauvaļas augu lietošanu uzturā un hidrolātu gatavošanu, bet šobrīd tapšanas stadijā darbs par sauvaļas augu konservēšanu. Selga Dreimane, Edvīns Sveils, Aizputes televīzija. Ticīgajiem iegrimdējoties svētītā ūdenī, pareizticīgo baznīca atzīmē Epifānijas svētkus. Ar šiem svētkiem piemin Jēzus Kristus kristības Jordānas upē, un šai tradīcijai seko visā pasaulē. Iegrimdēšanās svētītajā ūdenī notika arī Daugavpils novada Višķu pagastā, un vairāk stāsta Daudzkom TV. Latvijas pareizticīgās baznīcas Maskauskas dievmātes patvēruma draudze un Višķu pagasta pārvalde 19. janvārī aicināja visus interesantus uz lielo ūdens iesvētīšanu Višķos. Pēc daudzu gadsimtu senas tradīcijas šajā svētku dienā ūdens tiek iesvētīts nevien dievnamos, bet arī upēs un ezeros. Lielā ūdens iesvētīšana tiek veikta dieva parādīšanās svētku priekšvakarā un pašos svētkos. Ūdens iesvētīšana baznīca ir mantojusi no apustuļiem un viņu pēstečiem, taču pirmo piemēru ir devis pats Kristus, kad viņš kā Dieva dēls iekāpa Jordānā un iesvētīja visas pasaules ūdeņus. Lai gan šis rituāls visbiežāk tiek saistīts ar pareizticīgo baznīcu, kas to ierasti arī organizē, šī tradīcija pēc pareizticīgo garīdznieku vārdiem ir ļoti sena un traktējama arī kā sevis pārvarēšana, apziņas un ķermeņa attīrīšana, kurā, sakojot vēlmei un pārliecībai, var piedalīties ikviens. Мы освятили сегодня
Mēs esam iesvētījuši ūdeni atbilstoši tām darbībām, ko kādreiz veica pats Kristus, gremdējoties Jordānas ūdeņos. No šī brīža šis ūdens ir svētīts, un tiem, kas, kā mēs dzirdējām svētīšanas dienā to smeļas, būs iespēja dziedēt savu dvēseli un ķermeni, izmantojot šo svētību kā ieroci pret redzamajiem un neredzamajiem ienaidniekiem. Un es gribētu atgādināt, ka jau vissens pastāv tradīcija peldēties svētītā ūdenī, tradīcija, kurai nav saistības ar baznīcu. Tā ir tautas paraža, taču baznīca neliec to piekopt, un daudziem tā noteikti nāks par labu. Neskatoties uz dažreiz pat spalgo salu, ticīgiem gan vīrieši, gan sievietes izmanto izdevību pagremdēties iesvētītajos ūdeņos. Par svētā ūdens brīnumainajām īpašībām ir pietiekoši daudz vēsturisku liecību. Tāpat par ūdens pārtapšanu svētumā ir daudz versiju, un viena no tām ir, ka ūdens avotos pārveidojas tieši 18. un 19. janvārī. Lūknas ezera svētīto ūdeni nobaudījušie atzina, ka sajūtas pēc peldes ir neaprakstāmas. Savukārt tie, kam pelde ūdens svētīšanas laikā ir tradīcija, atzina, ka veselība pēc šādas peldes esot stipra visu cauru gadu. Pirmo reizi bija gan baila, bet patīkami. Gribētu pamēģināt vēl vienu reizi. Sajūtas ir ļoti interesantas, ar adatiņām dur visu ķermeni, bet ir silti, ļoti silti. Ziniet, kad es pēdējo reizi te peldējos, es pēc tam gadu neslimoju, noturējos labi. Ceru, ka arī tagad neslimošu. Давно солнца до Нового года не было на крещении. Labs laiks, saule -3, super. Tik sen saules nebija, līdz jaunajam gadam nebija, un uz svētīšanu redz, cik labs laiks. Man bija problēmas ar angīnu pastāvīgas, un es pamanīju, ka tad, kad es pārtraucu peldēties vai staigāt pa sniegu, tad uzreiz slimoju. Ja staigāju pa sniegu un peldos, esmu vesels un viss ir lieliski, es labi jūtos. Ziemas un zemaldus peldes, sevišķi 18. un 19. janvārī, kad ūdenim tiek piedāvāts lielāks spēks, notiek visā pasaulē. Viena no šī brīža motivācijām izmēģināt ziemas peldi ir cilvēku vēlme mācīties garajos un augstajos ziemas mēnešos, saglabāt un vairot sevi enerģiju, kas esot iespējams tikai gadījumā, kad cilvēks padodas ziemai un pieņem to gan ar ķermeni, gan ar garu, izkāpjot no komforta zonas un apzinoties patieso momenta esību, uz ko durvis palīdz atvērt ladainais ūdens. Evika Muiznēca, Elkšanas Ristovs, Dotkuma televīzija. Un ziņu izskaņā Vidzemes televīzijas kolēģis Ižets no Madonas puses. 2021. Gada Eiropas junioru čempionāts biatlonā notiks Madonā, sporta un atpūtes bāzēs Meceres Sils, kur pēdējos gados notiek vērienīga rekonstrukcijas darbi. Lai bāzes saņemtu augstākās kategorijas licenci, vēl jāizbūvē tiesnešu ēka, kas varētu izmaksāt ap 3 miljoniem eiro. Jādomā arī par papildu naktsmītēm sportistiem un pavadošajiem personālam. Bet pirms tam jau izbūvēta Latvijā pirmā elektroniskā biatlona šautuve. Ar novada domas priekšsēdētāja Agra Lungeviča pirmo šāvienu sacensībās biatlons visiem Madona atklāta Latvijā pirmā elektroniskā biatlona šautuve, ko ir iespējams pieslēgt televīzijai, tā ļaus sportistiem un treneriem iegūt informāciju par šaušanas ātrumu un precizitāti elektroniskā veidā. Darbi tika veikti ļoti īsos tempos, jo 18. septembrī reāli sākās būvdarbi šeit, un jau šobrīd mēs varam organizēt pirmās sacensības. Protams, ir vēl daudz lietas, kas ir darāmas tālāk, lai to visu attīstītu, bet tas pirmais pamats šautavē ir ielikts un darboties ir iespējams. Mēs ieejam pilnīgi citā kvalitātē biatlonā. Mums šodien atklājās jaunā šautava ar elektroniskajiem mērķiem. Es domāju, modernākā Baltijā un jaunākā pilnīgi noteikti. Un es domāju, tas dos jaunu uzrāvienu Meceres Silam, jaunām sacensībām, jaunām uzvarām. Es ceru motivēs mūsu sportistus nākt biatlonā, piedalīties, pierādīt sevi. Un mēs augstam gan kā Ziemas galvaspilsēta, gan kā sporta centrs, kā Ziemas sporta centrs un Meceres Sils ies tikai uz priekšu. Ir ārkārtīgi saviļņojuši un liekas brīžiem, ka neticam, ka tas ir iespējams. Manuprāt, tik ārkārtīgi ātrā tempo, tā kā Maleča Madona. Un perspektīvas liels, mēs redzam, ka pirmais jau ir 2021. Gadā Eiropas čempionāts biatlonā junioriem. Tas ir ārkārtīgi liels, manuprāt, iespēja parādīt sevi, kas dos nu tādu impulsu, ka varētu notikt vēl vairāk dažādas starptautiskā līmeņa sacensības, gan reģionālas, gan, teiksim, starptautiskās biatlona savienības. Un, kā mēs redzam, to popularitāti, kāda šodien ir, nu, tajā piedāvājumā izjūtu biatlona garšu un biatlons visiem, tātad mēs redzam, ka arī šeit uz vietas varētu būt arvien vairāk sacensības un cik daudz to interesanti. Un tiesa interesi izmēģināt jauno šautuvi jau pie pirmās izdevības izrādīja te
ik viens smeceris sila apmeklētājs, gan profesionāli sportisti, gan vienkārši aktīvā dzīvesveida piekritēji. Šautuvē šaut ir interesanti, un vispirms jau turēt ieroci un skatīties, saprast, kurš pirksts jāliek, kas tur arī īkšķi ir. Jāpastim, tad jāatliec atpakaļ, un kad ir jāskatās caur aciņu, mērķītis jāierauga, vispirms maziņais, pēc tam lielais, un tad jānospiež mēlītē un jācer, ka tas melnais parādīsies par baltu. Tad ir patīkami. Tas nozīmē, ka varbūt šodien varbūt ir izmetusi kādā aķīti un gribēsies vēl? Es nezinu, es jau vairāk nāku meitas pēc, jo viņa nāk trenēties, domāju, man arī jāpamēģina, kas tas ir, ko viņa dara šeit. Atzinīgi paveikto vērtē arī šautuves rekonstrukcijas darbu finansētāja izglītības un zinātnes ministrijas pārstāvji. Trasa ir tiešām fantastiska, pašam bija iespēja vakar izbraukt, un jāsaka, ka laikapstākļi ir atbilstoši, Madona ir īstā vieta, kur tam būtu, un kā es teicu, nu, man ir tiešām liels prieks, ka biatlonā tas būs arī viens no priekšnosacījumiem, lai tiešām attīstītos, lai jaunieši izvēlētos šo sportu veidu, kas, nu, vismaz padomju gados, cik es atceros, mums bija obligāti jādara. Taču, kā uzsver Geižāns, nedrīkst apstāties pie jau paveiktā, ir jāiegulda maksimāli spēki biatlona attīstībai Latvijā arī turpmāk. Latvija būtu tā viena no valstīm, kurā to varētu un vajadzētu darīt. Ne tikai bobslejs, ne tikai tāpēc, ka mums tur ir labi rezultāti, jo, kā jūs zināt, mums ir priekšnosacījumi, mums ir bāze, kas nav citām valstīm. Ja šeit tādu mēs radīsim, es domāju, ka mums arī šie rezultāti būs daudz labāki un mums būs ar ko lepoties. Tas nozīmē, ka madonieši var cerēt uz jūsu plecu atbalstu arī turpmāk? Pavisam noteikti, ka madonieši var cerēt uz to, ka Latvijas biatlons tiešām nepazudīs no Latvijas sporta kartes un tiešām, ka Latvijas biatlonam ir pelnījis ar no valsts puses daudz lielāku atbalstu, kā līdz šim tas ir bijis veltīts viennozīmīgi, to es varu apgalvot. Jāpiebilst, ka līdz šim smeceris silam tika iegādāta sniega ražošanas tehnika un iekārtas, uzbūvēts pieveceļš bāzei un izbūvēta elektroniskā šautuve. Šogad iecerēts veikt asfaltēšanas darbus, kā arī uzbūvēt tuneli, lai biatlonisti var pat aiziet uz starta vietu un šautuvi nešķērsojot trasi. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija. Paldies par jūsu uzmanību. RTV Latvijas ziņas ir izskanējušas. Lai jums patīkams vakars un tiekamies atkal rīt šajā pašā laikā. Visu labu!